Nu, ko sanāk, šitais ir mans pirmais podcasts, kad es esmu vadītāja lomā, nevis viesis. Un šodien ir tāda diezgan īpaša diena, kad man ir divas lietas jaunas, ko prezentēt. Viena lieta ir šis brīnišķīgais logotips, un otra lieta ir Ksenija, kas ir mūsu mārketinga guru cilvēks, kas vada mārketinga projektus, kas ir arī strādājis pie šī logotipa radīšanas. Ksenija, mums ir tā unikālā iespēja beidzot tevi redzēt kameras priekšā, jo tu esi tas cilvēks, kas kameras priekšā nemīl būt, un ir diezgan grūti tevi tur izvilkt. Jā. Kāpēc tā? Tā ir, tāpēc, ka es vienmēr esmu kamerai otrajā pusē. Es rakstu scenārijus, rakstu skriptus, dodu uzdevumus, un tad ar manu foršu komandu mēs ejam tā kā uz production, un tālāk es jau koriģēju rezultātus, un paši man būt kameras priekšā, godīgi sakot, ļoti nepierasti. Es nervozēju. Jā, bet zinot to, ka man ir daudz ko pastāstīt, laikam beidzot jāiziet no tās komforta zonas. Un tāpēc mēs nolēmām ar Uldu šodien parunāt, pastāstīt par to, ko mēs vispār darām. Jā, te ir uzreiz jāsaka, kas tad vispār ir Ksenija. Tas plāns par to, ka man vajadzētu pārstrādāt logotipu, tapa jau diezgan pasen. Un par cik mēs sapazināmies ar Kseniju, sākām strādāt pie atsevišķiem projektiem, tad diezgan tā organiski nāca tas, kad es vērsos pie tevis par tā logotipu izstrādi. Un tā mēs kaut kā sākām to lietu darīt, un mēs nolēmām, ka vispār mēs forši strādājam klientiem pirms tam, un kad ir jāturpina tas darīt, ka mēs brīnišķīgi taisam logotipus, nevienam klientam esam darījuši, filmējam video, taisam foto, un principā visa mana darbība, kas ir jau 17 gadus, pēdējais dzirdēju, ka tev arī ir 17 gadi. Darbība. Mums tas vēl arī sakrīt kopā. Jā. Un 17 gadus mana darbība brīnišķīgi pārklājās to, ka mums ir vajadzīgs cilvēks beidzot mārketingā, kurš ir tā kā komandas sastāvdaļa. Jā, man liekas, kā reiz tagad ir vieta tai animācija. Es domāju, ka reiz mēs viņu parādīsim. Ja? Te kaut kur, ja? Jā, kaut kur te noteikti jūs tagad redzēsiet. Jā. Tas ir perfekts tandems. Par 17 gadiem. Jā, es esmu marketologs, mārketinga esmu 17. Te mēģināju pārreikināt, laikam drusku vairāk. Kādus 18 gadus. Man liekas, ka 18. Un šogad arī manai aģentūrai būs 12 gadi. Tā kā man ir pieredze mārketingā, man ir gan praktiskā pieredze, gan teoretiskā. Esmu arī pasniegusi Latvijas Universitāte mārketingu vairākus gadus. Jā. Tev pašai grāds? Vai tu tāpatās kā es, tu taisi grādu citiem, bet pašam nav tas grāds? Tā varētu teikt, ka tā ir vienīgā lieta, ko es dzīvē neesmu pabeigusi, teikšu godīgi un atklāti. Es pabeidzu bakalaurus, maģistratūru ar sarkano diplomu un doktorantūru es pabeidzu, bet es neiesniedzu un neaizstāvēju disertāciju promocijas darbu. Jā, tāpēc, ka maģistra grāds jau tikai maģistra grāds. Jā, tāpēc oficiāli man ir tikai maģistra grāds, doktorantūra ir pabeigta, sakārtoti visi priekšmeti. Es pat bakalauru nenoliku līdz galam. Pat šitā. Jā, bet man tas nav rādītājs. Nē, man tas galīgi nav rādītājs. Ļoti bieži cilvēki baidās ar manīm runāt, kad uzzina par manām gandrīz 3 izglītībām. Es neuzskatu, ka tas ir rādītājs cilvēka speciālista veiksmei. Ir ļoti daudz dažādu keisu, kur tieši pretēji. Man tas ļoti palīdz. Man ir noteikta bāze, man ir noteiktas zināšanas, kas man palīdz. Tu nebaidies ņemt pie sevis to. Jā, es saku, tā ir pirmā reize. Es nezinu šitā, jā? Jā, droši. Labi, turpinam, mēģināšu tikt galā šo te uzdevumu. Jā, tā kā man ir diezgan nopietna teoretiska bāze, kas man ikdienā palīdz ar stratēģiem, ar pozicionēšanu, jo ar ko mēs ikdienā saskaramies ar to, ka es ļoti cienu kolēģus, visi, kas cenšas, tas jau ir labi, perfekti, bet bieži vien redzu pamatzināšanu trūkumu, kaut vai auditorijas segmentācija vai kaut kāda pozicionēšana. Jā, es zinu, kaut kādi sarežģīti vārdi, garlaicīgi un tā tālāk, bet tad, teiksim, tas SMM viņš nestrādā, populārais vārds, un tad mums nav. Klausies, es šodien TikTokā redzēju burtiski, Fredzā laikam lasīju, kad meitene teica, bāc, es esmu tik daudz darbu pieteikusi, un viņa arī kaut kādiem 11 gadiem ir mārketingā, un
Instagram marketingā un zina ļoti labi, kā meti strādā. Viņi arī tur pat dažādas lietas, ko pastāstīt. Viņi sāk aiziet uz darba interviju, visi forši. Tev ir izglītība oficiāli. Ja oficiāla izglītība nav, un visi un cilvēki atsakās un paņem kaut kādus, kuram ir oficiāla izglītība, bet absolūti pietrūks šīs zināšanas un pieredze. Kā tev liekas, cik tas ir loģiski, vai tomēr es saprotu, ka ir vajadzīgs grāds un augstskolas izglītība, ka tu esi mediķis vai kaut kādās lietās, kur tu esi, kas ir super krasi svarīgas, lai vispār pildītu to darbu, kas nemainās, teiksim. Mainās, protams, arī medicīna auga, bet, teiksim, cilvēki ķermenis pa lielu nemainās. Mārketings visu laiku mainās. Protams. Tāpēc kā programmēšanas valoda. Manuprāt, tie labākie speciālisti ir tieši tie speciālisti, kuri ir praktiķi. Izglītība ir tikai tas ir tāds foršs bonus, bet tas nav nosakošais, kas tevi padara par labu speciālistu. Man tā liekas. Gan jā, gan nē, būtu mana atbilde. Pirmām kārtām tas stāsts par kolēģi, par paziņu. Te nav paziņu, vienkārši lasīju. Viņš izklausās ļoti unikāls, jo es redzu šobrīd darba tirgu. Diezgan reti pieprasa izglītību, bet gan iemaņas, pieredzi un iespēja strādāt vairākas jomas paralēlas. Drīzāk brīnos par tām prasībām attiecībā uz to, kas tev jāmāk darīt. Prasa marketingu, bet kas māk arī grafisko dizainu, motion dizainu. Tur gan es pati šausminos. Bet runājot par izglītību. Gan jā, gan nē. Es teikšu tā, ļoti daudz virzieni, kur tiešām var balstīties uz praktisko pieredzi, sekot tendencēm un tiešām būt veiksmīgam un nes savam klientam noteiktus rezultātus. Bet tā problēma, piemēram, ar ko es ikdienā saskaros, kad pie maniem atnāk potenciālais klients un saka, ka viņam ir tik slikta pieredze, tur viņš ir ielicis tik un tik daudz naudas, tad es paskatos, piemēram, to kontu un es redzu, ka rezultāti ir visi bēdīgi. Ļoti beidīgi. Es pat brīnos par to, ka tik lielu naudu mēs operējam ar mazākiem budžetiem un sasniedzam krietni labākus rezultātus. Varbūt mums jāpaukstina cena. Noteikti. Tāpēc, kad mēs zinām, ka mums ir tiešām reāli forši klienti. Nē, mūsu klienti, mūsu kolēģi, mūsu komanda zina, kā mēs strādājam, un mēs strādājam tiešām efektīgi. Mūsu kolēģi nedos samelot. Bija noteiktas sarunas ar klientu, kad viņš pat rādīja screenshotus ar sarakstiem, ar piedāvājumiem. Tas bija attiecībā uz sociālo mēdīju marketingu, kur mēģināja virzīt to zīmolu Instagram vidē. Galīgi nesaprotot, kurā virzienā virzīt. Jā, un es, kad ieraudzīju bildes rēķinus iekšā un tādas summas, es tiešām brīnos par abām pusēm. Klients var nezināt. Viņam sasolīja, viņš nav speciālists tajā jomā, viņu pārliecināja, varbūt parādīja bildi, bet man šķiet, ka kaut kāds periods, tev aiziet diezgan liels budžets, ja pat tu nesagaidi pieteikumu pēc sava produkta, tur varētu būt daudzi dažādi iemesli, faktori, tur arī produktu vaina, varbūt cenu politikas un viss kaut kas. Bet, kad tu nesaņem elementāras lietas kā engagement pašā Instagram platformā. Tas ir skatījums skaits. Skatījums reakciju uz skatījumu skatījumu, vienāda laiki, followeri. Es varbūt neakcentēju tas lietas šādi, tāpēc, ka mēs, kad vādam, pārņemam kaut kādu sociālu tīklu kontus, mums nekad nav mērķis tieši sekotāju skaits. Nekad. Mums ir konversija, pats galvenais. Man nevajag 10,000 sekotāju, citreiz pat 3,000 nav vajadzīgi. Mans mīļākais jautājums vienmēr ir, cik maksā viens klients? Tas ir tas, ko tu saki, ka tas ir tas, kas ir svarīgākais. Konversija. Cik izmaksā viens klients? Jā. Un, pie mazākā sekotāju skaita tā konversija var būt ļoti augsta un izmaksas ir krietni zemāk. Tu gribēji zināt konkrētu cenu? Nē. Es vienkārši par to, ka ir svarīgāk, cik izmaksā viens klients, nekā baigi skaistā bildīte ar drausmīgi daudz skatījumiem un sekotājiem. Jā. Klausies, bet par to izglītību pabeidzot,
Mana doma, kāpēc tas varbūt tās brīžiem notiekās, ir tas, ka ir kaut kādas mums valstī likumdošana, kad valsts iestādes, piemēram, ja ir aģentūra, kas strādā tikai ar valsts iestādēm, tad viņiem ir tāda kā obligātā prasība, kad lai viņu darbiniekiem ir. Jo es pats saskāries to, kad man ir PR aģentūras zvanījuši, ar kurām es esmu agrāk strādājis, un viņi saka, mums ir valsts pasūtījums, tā, mums vajag tas un to izdarīt, kā tas bija pagājušā reizē. Kādam citam klientam bija šim valsts pasūtījumam, un toči to pašu vajag nokopēt. Jā. Un tad tas jautājums, bet jums bija izglītības papīrs? Saka, nē, es pats tā kā apmācu cilvēkus, un esmu mācījis skolās, un esmu ņēmis praktikants, bet man pašam nav tāda. Tad mums diemžēl nederēs. Un es domāju, ka varbūt tās tur ir tas iemesls. Šīs jautājums tieši par birokrātiju, par prasībām, kuras nosaka varbūt ne tik zinoši cilvēki šajā jomā, un mēs tā kā šajā gadījumā tā situācija. Tu esi kļuvis par upuri birokrātiju. Kā zināt, kā atpazīt labu mārketinga speciālistu? Kā cilvēki zina, ka viņiem jāizvēlās ir tevi? Tas ir tāds grūts jautājums, bet ar ko mēs esam foršāki? Ar ko tu esi foršāki? Labs jautājums. Kāpēc tu mani nepabrīdināji par jautājumu? Man plūst tā doma. Jā, nē, ļoti labi. Tā. Es izietu no tā, ka bieži vien mūsu klients, viņš nav marketologs. Viņam nav īsti zināšanu izvērtēt. Tur tā lieta, es redzu marketologs, viņš saka, viņam ir 3 package, 3 piedāvājumi, tur pa 100 eiro viņš saņem to, pa 500 to, pa 1500 to. Un klients varbūt domā, man ir tik daudz, un tad es ņemšu to, jo tur piedāvā to un to un to. Un pēc tam, arī nav nekādas atbildības par to, ka viņš nav sasniedzis tos rezultātus. Kā izvēlēties? Kā izvēlēties labu marketologu? Varbūt mēģinam no citas puses. Es esmu marketologs, man ir klients. Es zinu, kāpēc es tevi izvēlētos. Es varu no tās puses iziet. Droši, bet es arī atbildēšu noteikti. Okay. Es izstāstīšu, kāpēc es tevi izvēlētos, un tu vari man tā kā varbūt paponēt vai papildināt. Labi. Jo es redzu tavu pieeju darbam. Es redzu... Tu atnāc, tu pirmkārt ņem ne visus klientus, cik es zinu. Es vispār esmu diezgan pārsteigts, ka mēs nokļuvām tavā redzeslokā. Otrs ir tas, ka es redzu, kā tu uzzini viņu, ko viņi dara, cik ilgi viņus pēti. Un cik ilgi tu sagatavo to piedāvājumu, un tikai tad tu tā normāli tev... Es atceros arī, mums bija tev tā, es teicu, ka man vajag apvienot Ulrika Wolf Media. Jā. Ar Darkroomu kopā es gribu tā kā zem viena jumta palikt, jo man nav tā kā domas vairāk to virzīt atsevišķi. Teici, dod man laiku, es padomāšu, un pagāja netik maz. Man liekas, kaut kāds mēnesis. Varētu tā būt. Tur labi iekrīt jaunais gads vēl pa vidam, tas bija vēl pagājušā gada beigas. Jā. Un tad tu nāci, un tev bija tāda kristāli dzidra skaidra doma, un tu nāci uzreiz konkrētām lietām. Jā. Nevis kaut kādiem mistiskiem piedāvājumiem. Tas ir tas, kas man liekas, kāpēc tā kā visforšāk. Es bieži vien arī sev pakalpojumu sniedzējus izvēlos pēc tās pieejas. Es savā ziņā esmu perfekcionists. Man ļoti svarīgi, lai tas cilvēks pret savu darbu izturās. Līdzīgi varbūt. Jā. Tu tā kā negribi apkalpot klientus, kuri... teiksim tā, taisa lažu. Arī. Jā. Tu viņus pēti pirms tam. Jā. Tagad ir vairāk jautājumi. Tad es mēģināšu tagad atcerēties un pateikt visu. Tātad par to, kā izvēlās, varbūt ir vērts pateikt, kā mūs izvēlās, kā man izvēlās, kā izvēlās visus šos gadus mūsu klienti. Teikšu godīgi, man nav pieredzes strādāt ar klientiem pēc cold call principa. Nekad mūžā. Nevienam klientam neesmu piedāvājis savus pakalpojumus. Te bija pat kazus. Visi klienti pie mums atnāca pēc rekomendācijām. Vienmēr. Vai teiksim, es droši vien, ka nesaukšu vārdos, ir diezgan atpazīstami zīmoli, ir mazāk, ir vairāk. Es nezinu, piemēram, daudzi brīnījās, kas tev par aģentūru, ka tev tādi klienti, Porsche Baltija, piemēram. Šobrīd mēs ar viņiem nestrādājam, jo tas bija konkrēts periods, konkrētajos projektos, un kā viņi pie mums atnāca? Viņi bija vienā pasākumā pieša par Montblanc
Šopār laikam toreiz tie 3 uzņēmumi Šopār, Vertum un Blāni, viņi bija kopā, mēs ar viņiem strādājām, mēs darījām daudz visādus darbus, sakot no dizaina drukas, beidzot ar dažādu pasākumu organizēšanu, mēdījiem, visu kaut ko darījām. Un tad man izstāstīja, tur bija uzaicināts Porsche Baltija pārstāvis, kas ieraudzīja mūsu katalogus, ko mēs taisījām, ko mēs maketējam, ko mēs paši tulkojam. Tad druka arī sanāk. Protams, jā. Mēs drukājam gan digitāli, gan offsets, liela formāta druka. Un tagad arī 3D printeri. Tagad arī 3D. Tūlīt mēs par šito parunāsim. Jā, es arī gribu tev uzdot jautājumus. Tas ir kaut kas tik fantastisks. Man paši ļoti, ļoti gribās, ļoti interesanti. Jā, mēs arī drukājam, mēs zīmējam, drukājam. Un toreiz Porsche Baltija pārstāvis bija ieraudzījis kaut kādu katalogu un prasā, kas jums taisa. Un ļoti interesanti, ka nevis populāri tajā laikā tirgu bija nevis aģentūras nosaukums, bet kaut kā visu laiku bija Ksenija. Nu jā, un tad arī šīs klients kļuva par mūsu klientu. Mēs organizējam arī Neste RX etapu šeit Rīgā autokross. Jā, VIP teltis, noformēšana, daudz. Stilīgs, to es nemaz nezināju. Jā, nu, tev ir diezgan daudz. Man ir ļoti daudz, man pa tiem gadiem, man ir kastes ar kaut kādiem drukas darbiem, man ir kompi, man ir telefonā, man ir ļoti daudz stāstu un diezgan grūti pastāstīt par to visu. Tad jā, atbildot uz to jautājumu, kā mūs izvēlās, parasti pēc rekomendācijām. Un pēdējā laikā mana kolēģi, mana palīdze, projektu vadītājs smējās un saka, nu ko, atkal mebeļnieki? Kaut kā pēdējā laikā tas ir tik izteikti. Mēs paņemam vienu uzņēmumu, kas ražo mēbeles, novedam līdz tai situācijai, kad viņi vairs netiek ar pasūtījumu, viņi paši izvēlās, kuru pieteikumu pasūtījumu viņi ņēms. Nu, tad saka, varbūt drusku piebremzējam ar reklāmu, nu netiekam vairs, bet tūlīt man tur draugs grib to pašu. Jā. Saku, nu labi, nu tad nāk. Es saku, tev nekas, ka tā kā konkurenti. Nē, viss labi, mums pietiek darba. Nākamais, 3. Tagad drusku citādāks, bet 4. Mēs tur kopā pastrādāsim, vajadzēs. Atkal mēbelnieki. Jā, vajadzēs pafilmēt. Tur ļoti gribēju ražošanu pafilmēt. Tur būs, tur tā. Man gribās bišķi citu piegājienu atrast. Jā. Tā kā tas ir par to, kā man izvēlās klienti. Man patika Tu diezgan pareizi pateici, ka es izvēlos klientus. Varbūt tas skanēs tagad diezgan augstprātīgi, bet tiešām esam nonākuši pa šiem laikiem līdz tādai situācijai, ka tos klientus mēs varam arī paši izvēlēties. Tāpēc, ka ir ļoti daudz faktoru, kas ietekmē. Es pieņemu, ka viens no faktoriem, labi, laikam nesauksim visus, bet es pieņemu, tur klienta reputācija, arī tas, kā viņš vispār strādā, cik viņš ir atbildīgs kodam savām lietām. Reputāciju es tā kā varētu izlabot. Jā, tur ir nodokļu parāds un parāds visiem iespējamiem piegādātājiem. Tad finansiāli es baidītos droši vien par to. Jā, klientus mēs tā kā izvēlamies. Man ir arī savi noteikumi. Es nestrādāju ar tiem klientiem, kas neatbilst, teiksim, manai izpratnei par kaut kādām etiskām normām, par kaut ko galīgi nelikumīgu. Noteikti ne. Un uzreiz piedāvāja tiešām bija, teica, tur tik liela nauda, tikai lūdzu var kaut ko tur. Davai tirgojam balto bedu. Kaut ko tur. Oi, tur vēl trakāk. Nē, labi, balto. Nē, tur bija kaut kādi medikamenti. Man tas, es negribu uzņemties. Ja licencēt medikamenti? Viņi bija procesā, un man likās tas aizdomīgi. Licences saņemšanas procesā, un pie tiem ne tajā tirgu, bet citā tirgu, diezgan slideni. Un, jā, es tā kā saņemsiet licenci, piekāpiet. Aptuveni, bet redzi kā, jā, es nenesu tiešu atbildību, bet netiešu tāpat. Negribu pārdot auditoriju to, par ko es neesmu pārliecināta. Ja tev pašai liekas štruntīgs produkts. Jā. Pagā.
Piemēram, tas ir jautājums par strateģisko mārketingu. Tāpēc, ka man klients var atnākt un teikt, ka viņam nav nekādu konkurences priekšrocību, viss ir slikti, es nezinu, kā iziet, gribās pārdot kaut kā. Saku, paka, nevar būt, ka vispār nav konkurences priekšrocība. Un tas tieši arī ir mans uzdevums. Tieši tas tev ir jānotic tam, ka tas produkts īstenībā ir labs, varbūt tās, ka tev vajag viņu pašu pārliecināt, ka tas produkts ir labs. Visur var atrast. Bija keisi, tagad nestāstīšu gari, būs jāstāsta, bet jā, tas ir pozicionēšanas jautājums. Protams, ka tu, piemēram, ja tu neesi tur kaut kādā nozarē, teiksim, kaut kāds pakalpojums, tu neesi tur visātrākais, vislētākais, tu nevari liekt komunikāciju, ka mums ir ātri vai lēti, bet noteikti tur ir kaut kas cits. Man tādi piemēri ir, jā, kur mēs esam atraduši citu konkurences priekšrocību, kas attiecīgam segmentam, auditorijas segmentam ir interesanta. Un tā mēs arī piesaistījām. Es esmu strikti pret melošanu, jebkādu melošanu. Es nestāstīšu par zīmolu to, kas viņam nav. Nevis tas tā, ka es tā kroni tur pielaboju. Ne, tāpēc, ka vienmēr var atrast tiešām to, kas tur ir labs. Jā, vēl ir viens noteikums, bet pati viņu pāris reizes pārkāpu, teikšu godīgi. Man ir noteikums, ka es neņemu klientus no vienas jomas, konkurentus, bet 4 mēbelnieki. Tas arī ir izņēmums. Viņi paši bija viņi savā starpā tā kā pat ne konkurenti, bet kolēģi. Viņi nodod viens otram tos pasūtījumus, ja ir pa daudz, par maz tur un vēl kaut kā. Viņi paši to gribēja. Man arī bija psihoterapeiti, un viņi paši bija viņiem nebija interešu konflikts. Bet vispār es tam ļoti, ļoti piekritu. Katram no mums ir savs klients. Katram. Tā kā, ja tu pareizi sevi pozicionē, ja tu pareizi komunicē, ja tu pareizi nodod to informāciju, tev būs savs segments, savs klients. Un tur nav jāuztraucās par to, ka tu ar kādu kaut ko tā kā pārdalīsi. Atkal jāskatās tam konkurences priekšrocībām un tā tālāk. Starp citu, to es gribēju vienkārši storijos pastāstīt. Tu man tagad atgādināji, skatos arī uz Kristīni, drīkst tā teikt. Ja? Es atceros vienu. Mums ir skatītāji. Jā, mums ir skatītāji. Mūsu atbalsta grupa. Jā. Tā kā tiešām šī rīta notikums. Varētu tur ieslēgt audio, iedot paklausīties, gribu to nopublicēt. Tas ir fantastiski. Tad mums ir viens jauns projekts, ko mēs taisam kopā. Visi tu arī tur esi iekšā. Jau tagad. Es par viņu jau zinu. Tu noteikti par viņu zini. Rezultāts jau tūlīt būs, bet es redzu esošo stadiju, viņa ir perfekta. Tūlīt tu sapratīsi, par ko es runāju. Varbūt es tā nesaukšu vārdu. Tūlīt mēģināšu. Es no cita gala gribu. Tātad, prasa, kas man liek smaidīt? Mans higienis liek man smaidīt. Jā. Tātad, garš stāsts, bet īsumā man ir jauns fantastisks higienists. Kāpēc fantastiski? Tu saki, parasts pakalpojums. Nē, ziniet, man ir pieredze. Pirmo reizi tik perfekti man iztīrīja zobus. Es uzzināju, ka izrādās, ka bieži vien zobakmenis atrodas ne tikai uz redzamās virsmas, bet zem smadzenes, un attiecīgi tur perfekti visu iztīra. Vēl paralēli šīs te higienists, viņam ir savs kabinets, un viņš zināja, ka es esmu marketologs. Un jautāja, varbūt es tā kā varētu tādu mazu klientu paņemt, vai tomēr nestrādāju. Un man tur nestāstīšu gari, bet bija ļoti daudz visādi iemesli, kāpēc es gribēju paņemt to klientu. Tur mums ir dažādi, tā kā, tur ir potenciāls parādīt mūsu iespējas, izmantot papildus opcijas. Un tu jau saprati, ja tu esi nofilmējis jau to klientu. Es varētu, es negribu saukt vārā dalīdētā. Bet mana doma, ko es stāstu, es jau redzēju pēc cilvēka, es jau papētīju, ka tur ir kvalitatīvs pakalpojums. Ne, es aizgāju un uztaisīju sev higienu. Perfektu. Un tad es sapratu, ka man ir tik daudz par ko stāstīt. Tajā mārketinga komunikācija. Protams, saviem draugiem es pateikšu tāpat, kur perfekts speciālists uz turieni lūdzu. Un tad mums bija filmēšana, kur piedalījies arī tu un visa komanda. Praktiski viss jau ir samontēts. Mums paralēli tiek updatēts, izstrādāts logotips. Pie viņa vēl strādās motion dizaineris un copywritings teksti. Tūlīt palaidīsim to projektu pilnīgi no nulles. Ir kā liekas sīkums, kas tur uzfilmēt video. Nē. Tad darbs, vēlreiz par to mūsu miedarbību. Uldis perfekti filmē. Viņš ir tehniski, tiešām manā pieredze,
ja filmēt, lūdzu pie Ulda. Un tad, ko es tur daru? It kā varētu nedarīt. Uldis arī teica, viņam tāda pirmā pieredze strādāt ar mani, jo ir dažas nianses tik precīzas. Jā, kad klients tev marketologs, viņš pats īsti nezina, ko tad viņam nofilmēt, kā nofilmēt, lai parādītu visas tas konkurences priekšrocības. Es esmu tas cilvēks, kas saliek visu kopā. Tātad mums vajag parādīt kvalitāti, tad mēs rādām kvalitāti. Es Uldim saku, man ļoti svarīgi, lai bildē būtu tas un izskatītos šādi, piemēram. Par gaismām es pat nedomāju, viņš pats to visu izdarīs perfekti. Es viņam pastāstu, un mēs arī nefilmējam vienkārši kaut kādu procedūru. Tagad izklausās pēc manas reklāmas rolīšu. Es tevi visu... Bet paldies, man patīk, ka klausies, ka kāds man reklamē. Es visu savu komandu vienmēr slāvēšu. Esmu ļoti priecīgi, gribu pie šī jautājuma vēl atgriezties, starp citu. Nu jā, un tā kā filmēšanas laukumā man nav jādomā ne par gaismām, ne par rakursiem, neko, bet... Lai, teiksim tā, tas, kas nav nulda atkarīgs, lai tas video nav garlaicīgs, ka tur tikai procedūra, tur kaut ko tīra un tā tālāk. Tu jau zini, mēs izdomājam visu kaut ko, lai parādītu plašas iespējas. Bet nestāstīsim tagad. Nestāstīsim, ne. Drīzumā būs. Lai visu parādītu. Tā kā Uldis zināja aptuveno scenāriju, to, kas mums jābūt finālā. Attiecīgi mums ir vēl viens kreatīvs cilvēks perfekts, kas šobrīd montē, tik labi uzķera ideju. Protams, es arī paplašinu komandu, jā. Jā. Un pēc melnās montāžas deva komentārus, bet man bija tik liels prieks, ka man nebija jāskaidro. Mani uztvēra momentā. Mēs tā kā runājam vienā valodā, un attiecīgi, kad man atsūtīja praktiski gatavu materiālu, tās tiešām ir prieks. Turpinājums, es domāju, ka šim projektam būs tas, kad kā jebkuram, zubu higienis ir tāds diezgan tomēr intīms pasākums. Jā. Un viens ir uztaisīt viņiem foršu reklāmu, pastāstīt par to, ka viņš dara ļoti kvalitatīvu darbu. Nākamais ir iepazīstināt ar viņu pašu kā personību. Obligāti. Jo man personīgi, zobi tas tāds ļoti personisks jautājums. Jā. Un lai es klāt cilvēkus, kurus nav kaut kāda privāta simpātija, ir tā, kā ir. Tas bišķiņi atgrūdiens. Lai cik viņi krūti speciālisti būtu, man tā liekas. Un viņam jāiepazīstina sevi. Obligāti, jā. Un es teiktu, ka šis ir, nezinu, vai pareizi saprotam, izteikšos personāliju laikmets. Vienkārši zīmols. Jā. Labi zīmols. Logotips vispār tagad neko. Viens logotips, tas vēl nav nekas tālu no veiksmes. Bet kopumā zīmols un personālijas šobrīd ir maksimāli svarīgas. Runāt, stāstīt par sevi. Un ne tikai vienkārši stāstīt. Un iznākt kameras priekšā. Un nebaidīties. Redz, mēs sākam arī par tevi runāt. Mēs atgriežamies principā paša sākuma, kad tu beidzot nebaidies iznākt kameras priekšā. Un tas ir jātrenē sevi un jādara. Un es turpināšu to frāzi. Svarīgi stāstīt par sevi, bet stāstīt kā saprotamā auditorija klientam valodā. Un šeit atkal ir savā ziņā mana loma, kā parādīt un ko pateikt. Es esmu strikti pret melošanu. Protams. Nevienā manā klienta rindiņā nebūs uzrakstīts tas, ko viņš nedod. Un es pabeigšu šo stāstu. Šodien no rīta es saņēmu no kolēģis audio ziņu. Man ir paralēli daudz projektu, es tur nododu, tur koreģēju, tur kaut ko vēl zvana. Es domāju, laikam vēl kaut kas pa darbu, netieku galā. Un tad nevajag. Es zinu, ka ir jautājumi, kurus operatīvi jārisina. Es atveru to audio ziņu, un tur vienkārši man ir, es atvainojos 2 minūtes kaut kādu vienu, nezinu, sajūsmu vārdi par to, ka es pat nesapratu, kāpēc un ko, un tikai tad, kā viņu sauca? Juris, jā. Es šodien biju pie tā zobu higienista, ko tu man ieteici, un viņa teica, tā ir vienreizēja pieredze. Es nevarēšu tagad atstāstīt visu to audio ziņu, mēs pēc varam viņu kaut kur pēc tam nopublicēt. Tu nevari iedomāties, kādā sajūsmā biju es, jo es rekomendēju, es ieteicu. Ne jau es piemaksāju par kaut kādu reklāmu, es no sirds ieteicu to, ko esmu pati pārbaudījusi. Tagad varētu teikt, notika test drive, no turienes atnāk klients, kurš ir tik ļoti apmierināts, un man ir vēl prieks par to, ka mēs strādājam ar to klientu, ka mēs tūlīt līdz plašākai auditorijai aiznesīsim vēl vienu perfektu speciālistu,
kurš, es domāju, daudziem varēs kļūt par mīļāko zobu higienistu. Nu, es esmu pārliecināta. Es ne pret vienu vairs nemainīšu noteikti. Tās ir... Ja ir labs klients, labs speciālists atrasts, tad kāpēc gan viņu mainīt? Jā, tu domā, es to stāstu tāpēc, ka viņš ir mans klients un man pat to Nē, es zinu, ka viņš ir tiešām labs speciālists. Es gan pie viņa vēl neesmu bijis, bet es zinu no sievas augšanas, tur ir bijusi. Jā. Labi, es domāju, ka mēs rezumējamies šodien nost. Mēs esam diezgan forši pastājuši. Es gribu ar tevi parunāt vēl vienu reizi, jo man pilnīgi palika interesanti. Tu man ļoti intriģēji ar jautājumu, kā izlabot klientu reputāciju. Man liekas, ka tas ir vesels sarunas temats. Jā. Bet šodien doma bija vienkārši mūs iepazīstināt ar to, ko mēs darām un kas mēs esam. Un vēlreiz varam tādu rezumē uztaisīt par to, ka mēs šobrīd, tad es personīgi esmu jau attīstījies līdz tam, kad vairs nav tikai foto video, bet mums ir arī grafiskais dizains, mums ir logotipu izstrādes, mums ir speciālisti, kas ir 3D grafikā, kas ir After Effects, respektīvi visādas skaistas video grafikas var taisīt. Ir mārketings, ir speciālisti, kas var pēc tam to super safilmēto materiālu publicēt. Un visam tam mēs vēl varam taisīt marketinga materiālus, gan druka, gan 3D printings, gan šādās citas. Sieva teica, obligāti uzliec vāzīt, mūsu pašu printēt vāzīt. Kāds var pangolīnu atnest? Pangolīnu var kāds pangolīnu atnest? Nē, pangolīni pēc tam mēs negribam vairs tirgot pangolīnus. Viņi ir tik daudz, ka man ir tik daudz pasūtījumu, ka mēs nevaram. Man pat nepalika mans pangolīns. Es biju domājis, ka tu man uzjautāsi, kā šādas idejas man ienāk prātā. Bet, tu varēsi nākamreiz pastāstīt. Jo mēs parunājam par citām foršām lietām. Un kā man strādājās šajā komandā? Labi, kā tev strādājās šajā komandā? Perfekti. Man ir tik perfekti cilvēki. Man ir tik talantīgi cilvēki, kas ir salasījušies pa šo ilgo laiku. Teiksim tā, es vienkārši atrodu laikam katram pieeju, es tā ceru, ja? Un pie manis gandrīz jau pieredu un paciešu manas visādas. Ir viens cilvēks, ar ko citreiz grūtāk strādāt, un es sapratu tā, to varētu noformulēt šādi, ka mums ar viņu nevis pie pierastiem un ikdienas projektiem, kur mēs zinām visu un perfektu kvalitatīvu darbu paveicam, jau atstrādājot tik daudz kopā, bet pie jauniem produktiem un projektiem tur mums gan var būt ļoti kvēlas diskusijas. Neteikšu, ka bļaustamies. Bet tas ir labi, kad ir diskusijas. Es gribēju pabeigt, un tur rodās patiesība. Tur rodās tik krūtas idejas, un ziniet, kas tas pa cilvēku? Tas ir Ruldis. Jā, visi pārējie vēl kaut kā, tā paciešā. Te mēs mans perfekcionisms un piesaišanās pie detaļām kaut kādā brīdī nesiet, bet tur rodās tik perfektas idejas. Mēs atradam to vidusceļu. Jā, mēs atradam viens otru, mēs savienojam komandas, un tagad mums tiešām tik konkurētspējīga, radoša komanda, ka es pati baudu. Es vienkārši baudu. Super, es arī. Jā, paldies. Pie šīs nots arī paliekam, un es domāju, ka mums ir daudz lietas vēl par ko parunāt. Jā, jums interesēs. Tad kaut kā padodiet ziņu. Es nezinu, kur jūs to redzēsiet. Kaut kādi laiki, komentāri, kaut ko. Un vismaz atbalstiet mani, kā es te nervozēju. Jā, es pilnīgi redzu šeit sēžot. Es pieņemu, ka kamerās varbūt tas nebūs tik redzams. Es ceru, jo parasti... Bet es tev teicu, apsēdīsies pie mikrofona. Chill, tas tik vienkārši. Parasti tā saruna, es tos varu stāstīt un nenervozēt. Bet pirmā pieredze, nezinu. Ceru. Es domāju, ka ir ļoti labi. Mēs pastāstījām ļoti foršas lietas. Paldies tev. Jā. Es domāju, ka tiksimies vēlreiz. Paldies. Noteikti. Paldies. Jā.